Ziemassvētki! Joks, trešā superlīgas nedēļa. Un ko mēs esam paspējuši izdarīt par šo laiku? Mēs esam paspējuši nosvinēt valsts svētkus, nostīties salūtu, kārtīgi atpūsties pa brīvdienām, sagaidīt pirmo sniegu, tāpēc tagad ir laiks doties vidusskolnieku basketbola pasaulē. Laižam! Es teicu meitenēm, lai viņas spēlē vairāk tā, it kā, jo es ar viņām ikdienā strādāju, es teicu, lai viņas spēlē, cenšās spēlēt tā, it kā es te nebūtu, bet privāti jājūtās, tas bija tāds galvenais, bet nu beigās jau bija nedaudz jāiesīst, kas ar. Kāds sajūts un kā jūs gatavojaties šai spēlē? Sajūts ir lielisks tiešām un viss komandas spēlē šodien kā viens un manuprāt tāpēc arī mēs uzvarējām un ļoti lielisks sajūts, ka mēs tiekam tālāk. You shine like a star, but I sun it 50 keep it 100, homie you know I run it. The game need change and logic and break 100. I had to show you the money. Cīnīties ar depresiju, mēģināt vislabu nodarbošanos. Paslidināties ziemā ar mašīnu pa ielām. Kompjuteri grēju. Ir jāspēlē basketbols. Spēlē futbolu. Mēģina nomierināties. Spēlē basketbolu. Pef Superlīgas konkurss. Šajā konkursā piedalīsies divi zēni un divas meitenes. Puišu uzdevums būs ar aizvērtām acīm nolikot meitenēm nagus. Jo kreatīvāk, jo labāk. Džeki, ņemat nost jūsu apsējus un ievērtējat, ko tik jūs esat sastrādājuši. Vairāk uz tām gaišajām krāsām bija mērķēts uz sarkanīgo un dzeltnīgo, kas kopā arī, reku rozīgo nedaudz varam pamanīt. Es centos izpaust savu košumu visapkārt un diemžēl sanāca nedaudz vairāk nekā bija ieplānojis. Kāds ir nosaukums? Rudens ziemā. Un jums? Vasara rudenī. Yeah.